tas, ka mums vispār literatūrā ir tādu spēcīgu varoņu trūkums, tā nu laikam ir zināma lieta. Nu, tad kā ar to apieties un ko darīt? Un es domāju, ka, protams, ar visu cieņu pret mūsu latviešu literatūru, mēs bērniem daudz mācam no 19. Gadsimta, no 20. Gadsimta sākuma darbus, bet nu, tomēr varbūt tās būtu jāskatās, lai tas īpatnējais svars ar veiksmīgajiem cilvēkiem, ar varoņiem, nu, tomēr būtu lielāks. Mums šobrīd, jūs pieminējāt to interviju, kas jauns, es tur tiešām analizēju, nu, piemēram, nu mums ir lāčplēsis. Mums ir lāčplēsis, kurš patiesībā ir mitisks varonis, kurš nav reāls varonis, kuram tā īsti neveicās, un lai arī viņam laidmdot un spīdolu ļoti nāk palīgā, nu, tur Raiņa Lugā varbūt vairāk, Epusā varbūt drusciņi savādāk, tik un tā viņš ar to cīņu galā netiek, un kaut kur tur zem ūdeņiem viņš cīnās, un nevienam no mums nav jau tā sajūta, jā, tūlīt būs uzvara, vai ne? Vai mēs paskatāmies, nu, kādi vēl mums ir varoņi, ja mēs skatāmies folklorā Kurbats, kurš arī nav cilvēka dēls, arī nav reāls tēls. Vai vēl bēdīgāk ir pieminēt Sprīdīti, kas taisnība sakot ir mazs zēns. Un diezgan sakarīgi, ka ceļojot pa pasauli un ieraugot princesi, tā vietā, lai viņš savaldītu šo spītnieci līdzīgi kā spāņu vai itāļu vīrieši un džentlmeņi to darītu, viņš nobīstās, nosauc viņu par kaprīzi, viņš neredz šajā princesē nekādas sievišķīgas īpašības un nekā pieaudzis vīrietis viņš skatās, vai ne? Un kā maz zēns, viņš atkal atgriežas atpakaļ mājās, nu, protams, mazam bērnam ir vislabāk mājās, vai ne? Un te ir tagad tas jautājums, cik mēs lielā mērā iepazīstinam bērnus ar savas klasiskās literatūras sākumiem. Un kā mēs iepazīstinam, ir otrs jautājums. Tā ir smaga profesionālā deformācija. Un būtu labi pirms runāt tiešām paskatīties, kas notiek skolā, kas tiek bērniem šobrīd mācīts, ko bērni lasa. Un tas, par ko pat tiešām vajadzētu runāt, par ko vajadzētu uztraukties un par ko diskutēt un darīt, tā ir bērnu lasīt prasmes veicināšana caur lasīt prieku. Un tas tad vairs nav runa ne par to, kas ir jālasa, kādā līmenī jālasa, bet par mīlestību. Mīlestību uz lasīšanu, uz grāmatu. Un tad nav vajadzīgs tas, ko profesori min kā varoņu literatūra. Tad ir vajadzīgs tas, ko bērns grib, kas viņam patīk, kas viņu aizrauj. Un tad, kad viņš iegūst šo lasīt prasmi, un viņam vairs teksts nav jāstās, vai cik bieza grāmata, ja? Viņš var visu. Un arī šī spēja tekstu uztvert, ka tu nekoncentrējies tikai uz to, vai tas teikums ir ļoti garš, tu jau sāc saprast, kā tas teksts ar tevi runā un kas ir šie visi slāņi daļdarbā. Ja? Nu, tas, ko mēs te dzirdām, nu, manuprāt, ir anekdote.